Ja mēs paskatāmies uz to nosaukumu, ir tiešām garš komisijas nosaukums. Tur pieminēta PNB banka, ABLV banka, Baltic International banka, un sākumā arī tika solīts tāds plašs iztaujājamo saraksts Šlesarkungs, gan Latvijas radio kolēģiem. Šeit sēž cilvēks, kas visu nobloķēja. Gan viņš Latvijas radio kolēģiem, gan mums teica, ko aicinās, mēs noklausīsimies, ko viņš teica, un tad Jā. Paklausīsimies, ko jūs atbildēsiet. Nāksies aicināt Skandināvijas banku īpašniekus uz Latviju un pratināt. Un mums būs jāaicina un jāpratina arī bijušais NATO ģenerālsekretārs Rasmusens, kurš ir bijis šīs bankas padomē. Tā jūs kā, viņu aicināsiet uz šajien? Protams, jā, viņam nāksies braukt, tāpatās arī Vācijas izlūkdienesta vadītājs, kas arī bija saistīts ar šo banku, un iespējams arī pats Guseļņikovs gribēs liecināt saistībā ar šo bankas izlaupīšanu. Jūs domājat, viņi brauks? Nu, likums paredz, ja gadījumā kāds neierodas, tad Latvijas prokuratūra var griezties citas valsts prokuratūrā un nodrošināt, lai citas valsts attiecīgā iestāde nodrošina konkrētā cilvēka ierašanos. Nu, tad īsumā izstāstiet, kas ar šo visu notika. Neviens no minētajiem neieradās, netika kaut kā atvests un gal galā arī neviens šīs bankas vārds. Šeit ir cilvēks, kurš rakstīs uzības prokuratūra, panāca to nepārtraukt, ka vairākums balsoja pret šo visu. Ja? Nu, vairākums ir vairākums arī komisijā. Jā, mēs neko nevarējām darīt, bet un citādi Skandināvu banku vadītāji būtu atbraukuši. Protams, ka būtu atbraukuši. Mēs varam panākt, lai ir var atved. Mums ir tāda komisija, ir tādas tiesības. Bet gal galā neviens neatbrauc. Bet mēs reku panāca, ka neaicinām. Bet, ja runā par Guseļņikovu, tas ir tas vienkāršākais blēdz. Un es biju kategoriski pret viņai. Viņš man rakstīja vēstuli, viņš rakstīja, ka viņš grib braukt liecināt. Es arī biju pret, jo viņš ir iesniedzis pratisību pret Latvijas valsti. Un ja kaut Latvijas valsts pārstāvja piekritīs viņam maksāt kaut vienu centu, tie būs noziedzinieki. Nu, reku dzirdējām, ka Šlesarkungs nebija gluži pret, bet tad jūs nobloķējāt visu šo personu iešanu. Redziet, šeit es tiešām varu pilnīgi piekrist Krištapam kungam, jā. Es tiešām nobloķēju apsūdzētām personām. Es uzskatīju, ka nevar dot Saeimā tribīni. Tur es varu piekrist, tas es esmu vainīgs pie tā, ka Saeimas tribīna netika dot apsūdzētām personām, un es izmantoju visas līdzekļus, lai to nepieļaut ar vienu mēķi, lai negraut valsts reputāciju un neiejauktos tiesvedībās. Tas arī man izdevās kopā ar komisijas vairākumu panākt, un ar to es lepojos. Viņš lepojās ar to, kad es ierosināju, uzaicināsim Fiļakungu. Es teicu, Fiļakungs nav vienā tiesvedībā, ABLV akcionārs. Jo Reizkungs reiz uzrakstīja sūdzību Saeimas prezidentam un prokuratūrai. Prokuratūra atbildēja, atvainojiet, viņš nav nevienā tiesvedībā, ja gribiet aiciniet. Bet beidzās komisijas darbs. Beidzās komisijas darbs. Jā, nepaspējām. Pagarinātais komisijas darbs. Jā, un tas viss notika jūlijā augustā. Nu, tad jautājums, kad jūs vēl to Skandināvu banku vadītājs būtu pagūšus. Tai komisijai būtu jāturpina strādāt. Te ko darīt ir ārprāts. Jūs domājat, ka man neklausās tagad mazais bizness, kuriem nevar konsoļā, kuriem var ciet, kuri maksā simtus un tūkstošus par pārbaudi, un mēnešiem viņiem nevar konts. Mani nedzird grāmatveži, mākleri, notāri. Viņi dzird. Viņi saprot, šis cilvēks, kuram divreiz mēnesī iekrīt kontā tūkstoši Svetbank vai kurā tur kontā, viņš, protams, mani nedzird. Viņš nevienas sijā mūžā nav dibinājis. Jūs abi šobrīd esat Saeimā salīdzinoši līdzīgās komisijas pozīcijās, joprojām ja mēs skatāmies uz Alkas. Joprojām. Bet par šiem secinājumiem, kur ir pieminēts, to starp lielais sloks grāmatvežiem, to starp funkciju dublēšanās, nu vai pie tā tiek strādāts? Pie tā tiek strādāts un mazais bizness un šādi cilvēki ir jāatbalsta, mēs ir atbalstīsim. Tas, ko es neatbalstīju, kad apsūdzēt personu aizstāvību, un to es neatbalstīšu. Tas, kas tiešām ir jādara uz priekšu, un tas tiks darīts, arī budžeta komisijā Reirkungs ir teicis, ka viņš strādās arī uz priekšu, lai atslogotu, tur, ko ir iespējams atslogot, bet nevajag jaukt divas lietas. Ja mēs komisijā tiešām Krištapankungs, ja mēs būtu vienojušies, ka mēs gribam skatīties pragmatiski jautājumus, nevis aicināt Ilmārim Šēvic apsūdzēt personu dažādus citus šādas personas, mums būtu vairāk laika. Ilmārs Šēvic tikko liecināja Londonu 8 stundas. Mums būtu vairāk laika strādāt pie pragmātiskām lietām. Man būtu mazāk laika jāpavada rakstīt prokuratūrai, bet mēs strādāt pēc būtības. Bet Šēvic 8 stundas Londonā liecināja. Tikko viņu uzaicināja. Bet jūs pieminat šobrīd tiesu. Smieklīgi. Vai šajā brīdī gadījumā nebija mazliet problēma ar to, ka komisija gribēja tiešām spēlēt izmeklētājus un tiesnešus? Mēs neko negribējām spēlēt. Jūs gribiet teikt, ka nav problēmas. Es uzskatu, ka problēma ir kaudze. Šeit cilvēki saka, cilvēku aizsnošanu. Reirs bija 4 gadi, Kariņš bija 5 gadi. Viņi to visu 5 gadus šīs mocības uzlika sabiedrībai. Viņi tagad sāks domāt, ko darīt. Tagad. Var būt.
Viņi nav pakustinājuši ne pirkstu līdz šodienai, ne pirksta. Jūs minējāt, jā, pie tā tiek strādāts. Pie kā tiek strādāts? Kurš konkrēti? Pie neviens, kā no pie kā nestrādā, viņš vienkārši melo. Jā, tad augstās toņās mums aizgāja. Jā, es arī saprotu, es pie visu Latvijā esmu vainīgs. Tad, kad, kurš pie kā strādā šobrīd? Jā, tas, ko es gribu precīzi teikt, šobrīd Finanšu ministrijā un arī Ekonomikas ministrijā tiek skatīts, kas ir tās konkrētās lietas, kas ir nepieciešams mainīt. Un arī Platačkungs arī mūsu komisijā teica, ka viņš aktīvi veic pie šī darba, un es domāju, šo jauno mandātu, ko viņš ir šodien saņēmis, darbs turpināsies. Bet to, ko es gribu pateikt, man liekas dīvaini, ka man šobrīd pārmet par nelaimēm visām valstī, cilvēks, kas ir bijis premjers tajā laikā, kad es vēl skolā gāju. Tā kā es domāju, nu tas nav tīri objektīvi. Bet es domāju, tas nekas tās ir es emocijas. Es biju līderi Baltijā manā laikā, Igauniju, Lietuvu, bijais mums. Emocijas ir labas lietas, un tas viss ir normāli, bet kopā ir atsevišķas sadaļas, kuras, domāju, mēs viss parlaments spēsim vienoties, kas ir jāmaina. Praktiskas lietas, kas tiešām būs jāmaina.